Objektīvi vērtējot, protams, viss, kas ir iespējams, katrs var uzlikt augstāk par galvu kādu dienu. To gan cerēt pasaules čempionātā ir ļoti, ļoti grūti, jo nu, tomēr programmas komponents, tas slidējuma kvalitāte, viss tās ekspresivitāte, horeogrāfija, tas ir tas, ko nu, nevar izpildīt vai neizpildīt, var liecienu izpildīt vai neizpildīt, veiksmi vai neveiksmi, bet tā bāze, slidošanas maniera, stils, ceļa darbība, tas jau notiek automātiski. Tas ir tāds treniņš, ka jau būtībā ir kļūst par pašu sportisku stilu. Un tagad startē Jakovs Godorožo no Ukrainas. Viņš ir pasaules čempionāta debitants. Arī redzējām lieliski pleci izlidoja ārā no loka un tālāk atlikt tikai turpināt soli rotācijā. Jeb nokrist. Virknējums, inerts pātrinājums un cilpa gaisā. Rydbergers. Lūk, gan satvēriens, gan pavērsiens sāns, gan arī astoņi apgriezieni, tātad trešais līmenis un pats pārliciens arī jau kaut ko dod. Apmalē piebrauc, jā? Pabiedēju vairāk skatītājs, kurš domāju, tūlīt pārdos pār apmalē. Lūk, tā jāizmanto laukumu, ne centimetru neatstājot lieku. Jā, nu pēdējo pauzi varēja neizpildīt, viņa deva nevis bonus, bet tieši otrādi vēl mīnusiņas nebija gan centrēm, gan tik un tā neizturēja divus apgrieziens, tātad līmenim arī neko nedeva. Bet, nu, vismaz mēģināja, centās izpildīt līdz galam. Dažkārt ir tie, ka sportista arsenālā ir mazliet vairāk šo te sarežģītības paaugstinošo elementu piruetēs, un tad padomāja ir, pieņemsim, nosacīt piektais līmenis ar aprēķinu, ka iegadījumā kaut kas nav īsti ērtība, kādu no tiem no tām pauzām nevar izturēt pilns apgrieziens, tad viņi vienkārši atmet un akcentu liek uz pārējiem četriem šiem tiem momentiem. Protams, viņš nepārspējas slidējuma kvalitātei un arī komponentēs nedzeredz Gozin, nedz Feifer. To mēs jau redzējām pašā sākumā, programmas pirmajā pusē. Nebija ļoti tīri arī šie elementi, ja mēs neskaitām pašu sākumu. Lūk, atspērienā jau sasvārstīšanās faktiski ceturdaļā pagriezienā, ceturdaļa jau rotācijā aizgāja sportists gaisā un arī piezemēšanās neprecīz. Šeit gan arī ašķautnīt, tik ļoti skaists sasvērās sportists slidiņā uz āru, ka nu, jebkuram pat jaugums ir taisnas, vienalga norādīja, ka šķautni ir izteikti ārējā, tātad atbilst prasībām. Nu, un trīs apgriezieni Rydbergers arī atbild tām prasībām, kas ir vīriešiem viens lidojuma programmai obligātai.
19 gadi, Jakovam Godorožam. Kā teica, pirmo reizi startēja pasaules čempionātos, lielajās sacensībās debitēja Eiropas čempionātā Zagrebā, kur izcīnīja 15. vietu. Vēl viņa kontā ir līdzdalība pasaules junior čempionātā pagājušā sezonā, kur viņš palika 25. Nu, atzīmēs, viņš ir šī gada, šī sezonas un šī gada Ukrainas čempions. Sportists nāk no Odesas, kur savulaik ir bijuši ļoti bagātas tradīcijas. Diez no pēdējos gados Ukraiņiem ar vīriešu desmitošanu ir tā kā ir. 61 punkts. Nav tik daudz, kā bija gribējis, bet, godīgi sakot, šādām te pirmajām startam adekvāti. Un komponents, jā, ir zemāks.